Labdien! Pēc pēdējā video mēs atradām karavīrus, kas visticamāk ir latviešu leģioni. Nu ir tie latviešu leģioni karavīri. Un šodien ir atbraukusi meklēšanas vienība Lestene. Un neko, parādījām viņam, tur ir divi. Viens ir netālu, kur bija sākumā tas apbalvojums, blakus bija. Un otrs bija tur, kur bija katliņi. Nu, tur viss bija izmētāts 10 metru perimetrā. Un vienā vietā mēs pagājušais atradām ar cilvēku no meklēšanas vienības jau atradām kaulus. Un tā kamēr pagāja tā saskaņošana, es neko nepublicēju, lai nav vēl vairāk rezonanses. Bet tas kadrs no iepriekšējām reizēm es pielikšu tagad, kā mēs te visu atradām. Nu, bet video nebūs, jo izrādās var nodot arī informāciju nepareizai meklēšanas vienībai. Tie, kas gaida, ka būs kaut kādi atradumi, viņi te nebūs. Atradumi būs noteikti nākamdien kaut kādu gan jau video sataisīšu. Te būs tā, kā saka, vairāk tāda diršana. Un parunāsim par dzīvi, ja, bērni. Storijas ir tāds, pats sākums ir tas, ka tas video tika publicēts iepriekšējais video, kur bija zelta monētas un tas sprādzi, ja. Un tur jau nekas it kā nebija, nekas tā, tur jau pat īsti leģionas nebija nekas. Un neko. Un tad mēs atbraucām nākamo reizi, kas jau tā kā bija doma tagad to publicēt. Bija aizdoms, ka tur varbūt ir tas karavīrs, mēs jau ziņojām meklēšanas vienībai, bet, tur, kā, protams, pamats uzskatīt par to pa kapa vietu īsti nebija, jo nebija nekāda kaula atrast. Tā kā, braucām nākamreiz meklēt tālāk. Nākamreiz vienu kaulu mēs atradām, ja, tur vienā vietā kauls. Vot tā, tur arī, protams, pārtraucām to darbu un meklējām citur. Tur, kur tā zelta monēta bija, tur mēs mums neatradām kaulus. Tad bija tad mēs, protams, ziņojām meklēšanas vienībai, un vēl pēc pāris dienām atbrauca Lauris no meklēšanas vienība Lestene. Es ar viņu ilgi sadarbojos, tāpēc tas man tāds kontakts ir. Atbrauca Lauris, jā, un atrada arī otrajā vietā vienu kājas kaulu, kur arī, principā, rakšanas darbi tika pārtraukti uzreiz. Kārtojām atļaujas. Viņi kārtoja Lestene. Es neko nepublicēju, tāpēc, lai, kā saka, neceltu šumu. Atstāju, ka, pagaidīju. Un tad, pagājušajā svētdienā man bija doma nofilmēt visu to video beigas, visu. Un es arī nofilmēju visu, jā. Bet naktī uz pirmdienu, laikam, vai pirmdienu kaut kad, jā. Bija sanāk informācijas noplūde bijusi par to, ka Lestene tagad raksta kaulus ārā, jā, un tā. Un sākumā šie tur meklēja, tā pareizā meklēšanas vienība. Gan daudz zinu, par ko es runāju. Meklēt, kā saka, kur piesieties Lestenē. Tur īsti nevarēja nekur piesieties. Mums arī tā darbība viss notika privāti īpašumā ar atļauju. Tur nav nekādas sarkanās zonas, nav nekādi dabas parki, detektoru var lietot, lapstu var lietot. Var dot virsu katrā gadījumā, ja. Nav pilnīgi nekas, tur tā kā pilnīgi nekas neko neierobežo, ja. Tur bija pilnīgi balta lapa, tas viss pasākums. Neko, neatradu piesieties Lestenē. Es domāju, ka tagad piesiesies man, ka es esmu tas, kā saka, grēkāzis, kas ir, tur, protams, var saprast to, ka, ja es noteikti būtu nodies pareizā meklēšanas vienībai, ja, tad nekas tāds nenotika. Tas vairāk kā skaidrs ir, jo agrāk, kad es devu pareizajai, tad tur nekādas problēmas tagad nav bijušas un viss bija čotka. Bet, es dodu nevis vienībai, bet es dodu cilvēkam, jo man nepatīk dot vienībai, jo dažreiz ir tā, ka, cik ir dzirdēts arī daudz, ka, kā izrokt to karavīru, pēc tam vēl tur brauc pāris pa 10 cilvēkiem, kā saka, dod virsū, ja, tavās vietās. Man tas nepatīk, tāpēc es izvēlos kaut kā, man ir pārbaudīti cilvēki, kas tā nedara, un tāpēc tas, ja kādam interesē, ja kādam arī ir kaut kāda karavīra vietas, droši var rakstīt iedošu kontaktus, nav problēma. Jā, tad tur laikam
tālāk tas tika uzburta aina kaut kāda un nosūtīta laikam vēstuli vai nezinu kaut kas. Un tika pateikts, ka Racēja bandas pirmajā video ir redzams tas, ka mēs jau zinot, ka tā ir kapa vieta, esam jau tur, kā sakam, rakuši tās monētas, kā saka, paņēmuši visas monētas, visus tos sprādzes, kauliņus kaut kur nolikuši, ja, un pēc tam ziņojuši Lestenē, ja, nu, kas principā būtu arī tas marodierisms, ja, nu, ka tur bez mazā, jā, Racēja banda ir kapa vietu tur apgānītā, izlaupītā, ja, tur Lara Krofta, kapa izlaupītais stāv maliņā pīpē, bet tā Racēja banda, tā ir tie ļaunie, jā, tie, kā viņi nosauc mūs te pa staiguļiem, jā, pa termītiem, jā, tur, nu tāda sajūta, ka viņi runātu pa kaut kādiem, es nezinu, noziedzīgu grupējumu, jā, kas tur kaut kādu kuņu taisa, jā. Nu, tā ir tāda, nu, bet situācija jau bija pavisam savādāk. Kad, protams, mēs viņiem Lesteni paskaidroja, ka visi čotka, jā, visi labi, un nekas tur nav, visi kā vajag. Bet, tas jau nemazina to, tādu, kā saka, paliek tāda rūgta garša mutē, jā, ka tev tā, tu dari, principā, visu pēc labākās sirdsapziņas, jā, un tev tā vienkārši nozākā beigās, jā, un kad, zin kā, nepaliek tāda baigā vēlme arī nākotnē baigi ziņot par kaut kādām tādām lietām uzreiz, jā. Es vēl tur, protams, to pārdzīvošu, jā, bet, es pieļauju, ka, ja citiem racējiem būtu tāda situācija, tad, tad viņiem noteikti nepalikt labi garša mutē. Jo kāpēc vispār viņi cīnās, jā? Kāpēc viņi cīnās tie cilvēki? Kāpēc? Tās taču, kaulu organizā kādu, tas tur visam apakšā ir nauda, jā. Visi tie kaulu depo, viss kaut kas, tur taču visādas īres, viņiem nāk, tur nauda apakšā, kodām vēstniecībām dod. Jo vairāk kauli, jā, jo lielāka alga, jā. Tā sanāk, jā. Labi, tiešā veidā tev pa kauliem, protams, nemaksā, bet tur viņš, kā saka, izgriežās viss. Un tieši, kas saistīts ar Latvijas leģionu, ja, tas ir tāds, man liekas, ka tas ir tā kā vairāk tāds jackpots, ja, tajā meklēšanas vienību starpā, ja. Un to nevar laist garām nekādīgi. Jo tur tā ir iespēja paspīdēt sabiedrībā, publiskā telpā ir iespēja paspīdēt uzreiz. Piemēram, bija tas leģionārs, ko atrada arī, tas bija netālu no tās vietas, kur mēs atradām, un to atrada Kārlis. Tas, kas bija ar mums toreiz, to leģionāru, kas, kad 2 gadu atpakaļ bija arī ziņās rādīja, ka ir atrasts, jā, tur ar suni staigājot, atrada tur kaulus, jā, tas ir Latvijas leģionārs, tur bija zelta gradzens atrasts, bija uz identifikāciju vēl, jā. To čāli atrada Kārlis, jā, kas bija ar mums šoreiz arī. Un tur nekāds kājas nebija, jo tas viss tika nodots, kā saka, pareizajai meklēšanas vienībai, un tur nekas neko. Tad šoreiz, jā, šoreiz tā nebija, un acīm redzot, bija tā vēlme laikam varbūt nepalaist garām to lielo zivi, tad kaut kas tika darīts. Un tad tas, kas beigās tas tika izdarīts, kā redzēt, tas principā ir sitiens pa mani, jā, nevis pa viņu starpā, jā, principā manis. Tiek zem tanka, ja. Protams, nekāda sūda man pagaidām vismaz nav sanākušas, arī nesanāks par kaut kādu šito, ka man kaut ko jāiet tur, es nezinu, jātaisnojas vai ko. Bet vispār es jau gribētu pieminēt, ka kamēr būs tā nauda apakšā tā visai nišai, tikmēr šitas turpināsies, tas nekur neaizies. Visi viens otram liks šķēršļus riteņos un tādā pusgaitā ies uz priekšu, ja, priekš kam tas vispār ir vajadzīgs, tas kā nevar sadalīt to pīrāgu, ja, principā es domāju, ka vispār to naudu vajag aizvākt no apakšas, un es domāju, Latvijā pietiekam daudz cilvēku, kas to darītu, vienkārši brīvprātīgi, dēļ, nezinu, sirdsapziņas, degvielas vadītu vai kaut kā tā, nafik tur visi šitos te nav, kas tur uz tā dzīvo. Tās ir manas domas, jo, es nezinu, es personīgi uz tā nedzīvo, es zinu, jā, daudz racēju uz tā dzīvo, labi, daudz nedzīvo, bet daudziem tas ir kā ienākuma avots, bet ir tikpat daudziem, ja ne vēl vairāk, tas vienkārši ir
patīk tās vēstures tāds sūdiņi, patīk atrast kaut ko, jā, patīk tajās vietās, kā saka, kaut ko vazāties un tā. Bet neko jau sakārtot, visticamāk, nevarēs tuvākajā laikā, es nezinu. Redzot to, kas notiek, te ir vienkārši kaut kāds cirks. Labi, ne par to es stāstu. Ko es vēl gribēju teikt? Vispār gribēju pateikt, ka Racē bandas vispār tas viss kanāls, jā, viss tie video, tie ir arī ar tādu domu taisīt. Nu labi, ne, tā nav, protams, bijis tā galvenā doma, vairāk tas tāds ģimenes albums ir kaut kāda piedzīvojuma albums priekš pašiem, priekš sevis. Bet daļai tā doma arī bijusi ir veicināt kaut kādu to rakšanas nišas, nākšanu ārā no undergrounda, no pagrīdes, kaut kā rādīt, ka var arī filmēt, nekas nenotiek, jā, nekāda menta nebrauc, tas šmonas netais, un ka var tā darīt, jā, ka tas tā kā nav tā, vienkārši nevajag taisīt sūdas attiecīgi, jā, tad arī nebūs sūdi. Un tā, lai tie Racē, kā saka, nebaidās, jā, tās lietas publicēt, jo, piemēram, kaut kādā senlietu jomā jau, protams, ir panākts tas, ka, tur viss aiziet uzreiz undergroundā, un tur bez variantiem ir, tur viss ir Racē, cik daudz, es tajā pazīstu ļoti daudz Racējus, un tas ir, tas viss ir sapis tā, ka, tur vienkārši vairs nav kur, un tas vienkārši maksimāli ir ierudīts tas, ka nekas netiek ziņots, nekas netiek publicēts, un tas ir kaut kāds pilnīgs stulbums, pastieties kā Igaunijā. Kaut ko izdomājat, jo, katru sūdi jums tāpat nevajag, jo, aizliedziet pārdot viņus, aizliedziet, kaut ko. Ļaujiet cilvēkam baudīt vēsturiskas relikvijas, viņi kaut kādā plauktiņā nolikt, jā, ne jau obligāti tur, jāpārdod vai ko. Cilvēkam vienkārši patīk tas savus senos sūdiņus, savu mazu muzeju mājās uztaisīt. Nezinu, kāpēc tas ir krimināli atbildīgi, tas ir pilnīgs sviests. Labi, taču pietiks mūvēt. Tas sausais atlikums ir tāds, ka, visticamāk, es kaulus vairs nefilmēšu. Visticamāk, it sevišķi Leģionu. Varbūt bija kļūda, ka es pieminēju to vietu pirmajā video, varbūt nevajadzēja teikt. Nākamreiz nepieminēšu, tik konkrēti vairs nebūs. Neko, gaidām nākamo video, nezinu. Te jau diezgan iespējīgs viņš būtu bijis, bet, diemžēl ir kā ir. Neko darīt. Davai, čau! Kur tālu kaujas laukā, mīt drosmīgs Latvju zēns,